Ko liksim uz kārā zoba? Digitālo brokastu saldais ēdiens. Labrīt, klausītāji! Sveicam jūs atpakaļ pie digitālo brokastu galda. Pagājušajā raidījumā runājām par kiberkaru, kas norit paralēli Krievijas iebrukumam Ukrainā. Šajā reizē runāsim par vēl vienu lietu, kas pavada visus karus. Tā ir dezinformācija. Kā to ir nosaukuši vairāki eksperti, tā ir cīņa par cilvēku, kā arī starptautiskās sabiedrības sirdīm un prātiem. Kas ir dezinformācija un kādi ir tās spilgtākie piemēri saistībā ar karadarbību Ukrainā? Jautāsim mūsu šīsdienas viešņai. Domnīcas Atlantic Council digitālās izpētes laboratorijas DFLR Lab dezinformācijas pētniece Baltijā Nika Aleksejeva. Labrīt, Nika! Labrīt! Patiešām prieks, Nika, ka spēja atrast savā aizņemtajā ikdienā laiku mums pieslēgties, lai parunātu par dezinformāciju pēdējo divu nedēļu notikumu kontekstā. Mums bija citas tēmas prātā, bet man šķiet, ka šī tēma patiešām aktualizēja sevi tīpaši pēdējo divu nedēļu kontekstā. Arī, protams, visu laiku dezinformācija ir, taču Krievijas iebrukums Ukrainā pavērs man šķiet, ka jaunu vērienu dezinformācijas stāstam un varbūt šo arī gribētos sākt, ko mēs saprotam 2022. Gadā ar dezinformāciju un kā tu, Nika, raksturot, kas ir dezinformācijas galvenie mērķu virzieni tieši šajā gadā un varbūt pat šo pēdējo divu nedēļu kontekstā. Jā, par dezinformāciju mēs vienmēr visbiežāk esam runājuši tieši Kremļa kontekstā un 2022. Gadā es domāju, ka daudz vairāk cilvēki saprot, par ko tieši mēs esam visus šos praktiski 8 gadus runājuši, jo dezinformācija par to, kā un kas un kāpēc ir noticis ar Krimas aneksiju Ukrainā 14. Gadā, sākās jau pirms 8 gadiem, tad vēl vienu lielu sāsinājumu, kur visa uzmanība tika pievērsta šim jautājumam, bija 16. Gada ASV prezidenta vēlēšanas, kur faktiski, nu var teikt, gan dezinformācija, gan arī sociālo tīklu platformu sniegtās iespējas ļāva izvēlēties to prezidentu, kura uzvaru pat Krievija svinēja. Protams, pa vidu bija vairāk notikumi, un es domāju, 2022. Gadā nevienam vairs nav jautājumu, par kādu tieši dezinformāciju mēs runājam. Piemēram, šodien pēc kārtējā miera pārunām starp Krievijas ārlietu ministru Sergeju Lavrovu un Ukrainas ārlietu ministru Kulebu, Lavrovs paziņoja, ka viņi netaisās uzbrukt nevienai citai valstī, turklāt viņi nav uzbrukuši Ukrainai. Es domāju, šajā brīdī visi saprot, par kādu dezinformāciju runa, par kādu alternatīvo realitāti, kurā dzīvo Kremlis un tā, nu var teikt, fani, lasītāji, arī cilvēki, kas neviļus caur televīziju ir nokļuvuši šīs te alternatīvās realitātes gūstā. Un, nu, varam arī izdarīt secinājumus par to, kādu, nu, tā teikt, pie kādas rīcības ir novedusi šī aizspogulī, kurā, nu, neviļus laikam ir atradies, sevi ir attapies, sevi atradis arī pats Kremlis. Jā, nu, vakar notikušās ārlietu ministru sarunas patiesi, nu, mēs redzam šos komentārus no Krievijas puses pēc tam parādīja tādu ļoti skarbu dezinformācijas šķautni, tiešām pavisam alternatīva realitāte, bet man uzreiz ir jautājums, kādi ir dezinformācijas veidi un vai tomēr atšķiras kaut kāds kaitīguma līmenis tam, kas atkarībā no šīta dezinformācijas veida? Nu, dezinformācija pati par sevi ir mērtiecīga melošana. Mērtiecīga, tātad tur ir jāatrod mērķis, kāpēc, un jāsaprot arī, vai tas ir sistemātiski, kāda, nu, šī te aktora interesēs. Piemēram, Kremļa dezinformācija. Kremlis vēlas visu pasauli pārliecināt par to, ka viņiem bija visas tiesības iebrukt Ukrainā, un tad viņi izmanto visādus argumentus, balstoties gan īstos, gan safabricētos notikumos, argumentos, lai pārliecinātu sabiedrību. Tāpat mēs, protams, līdz šim tīpaši Latvijā varējām runāt par komerciālo dezinformāciju, kur tās augtās klikšķu lapas īpaši nešķiroja, kas paties, kas nē, izdomāja kādu dzeltenu saturu, un tad, nu, faktiski melojot, bet tādā kā izklaides veidā informēja vai drīzāk dezinformēja sabiedrību ar mērķu
ar mērķi uzģenerēt klikšķus. Bet tāpat arī pirms 16. gada vēlēšanām divi puiši Melnkalnē izveidoja savu mediju lapu un rakstīja dažādas lietas par prezidentu Donaldu Trumpu, izveidoja, daļēji palīdzēja izveidot šo te Pizzagate mītu arī biznesa vajadzībām. Un tur gan sapinās politika, gan arī komerciālas intereses. Tāpēc dezinformācijas kontekstā arī jāsaprot, kas ir šīs gala intereses, visdrīzāk politiskas, militāras vai komerciālas, un jānošķir no parastām kļūdām, ko angliski sauc par misinformation, jo kļūdīties gadās dažiem. Tāpat, protams, ir arī šī te vēlme dažkārt iemest video vai foto no cita laika un telpas un apgalvot, ka šobrīd tas notiek Ukrainā. Un mēs esam redzējuši ļoti daudz video, kas nemaz neatbilst pašreizējā kara notikumiem. Jautājums, kas to dara, ar kādu mērķi, un daļēji mērķis varbūt izklaida vai pašapliecināšanās, vai varbūt arī propaganda Ukrainas, Ukrainas interesēs, jo nu, tā ir kara situācija. Mēs kā reiz nedēļas sākumā... Cīņa notiek abās pusēs. Jā, mēs kā reiz nedēļas sākumā lsm.lv Instagram kontā stāstos, jeb story formātā prasījām cilvēkiem jautājumu arī saistībā šīs nedēļas sarunu. Jautājums no vienas puses it kā vienkārši, vai tu esi saskāries ar viltu ziņām Ukrainas kara kontekstā? Mums bija divi atbilžu varianti, jā, esmu, un tad otrs, nu, tā kā tikai divas atbildes bija iespējams, atzīmējām neesmu vai nezinu, nu, lai gan otrs puses iespējams, ka šie cilvēki varbūt pat nav atpazinuši iespējams dezinformāciju, bet Rihard, kādi bija procentuāli rezultāti? Jā, nu tad mēs redzam, ka diezgan pārliecinoši 73% no LSM Instagram sekotājiem, kuri atbildēja uz šo jautājumu, teica, ka jā, ir saskārušies ar dezinformāciju, un tikai 27% teica, ka nē, vai arī nav pamanījuši. Un, protams, šis nav tāds objektīvs, varbūt tā aptāvis rīks, protams, bet man iepriecināja šis te procentuālais skaits, kas ir uz jā, esmu, kaut vai tikai tāpēc, ka cilvēki jau ir aizdomājušies un atpazīst, ka viņi redzējuši kaut kādu dezinformācijas formu, tad jautājums ir vai nav, bet tas man šeit ir mazāk būtiski. Kā šeit, ko rāda pētījumi un dati un pieredze? Cik ļoti Krievijas iebrukums Ukrainā ir sāsinājis dezinformācijas apjomu un intensitāti, vai to var kaut kā skaitliski vai taustāmi nomērīt, vai tas ir tāds sajūta līmenis? Es teiktu, ka šobrīd tas ir sajūta līmenis, jo Kremļa dezinformācija vienmēr ir pastāvējusi, un, protams, ka šobrīd ir sāsinājums, jo arī notikuma attīstība ir daudz straujāka, un, piemēram, notiek šķēpu laušana par to, vai uzbrūk civilajiem objektiem vai nē, vai Krievijai bija iemesls, un vai Ukraina izrādīja kādu agresiju, nu, tiešām tādu pamatotu agresiju, lai Krievija veiktu šo agresīvo uzbrukumu visai teritorijai, jo, protams, runa vienmēr bija par Donbasu. Jā, tādā ziņā var redzēt sāsinājumu, jo vienkārši notikumi ir daudz vairāk. Nu, noteikti Latvija pāršalca dezinformācijas plūdi COVID-19 kontekstā. Bija daudz ļaudis, kur tādā veidā izmantoja iespēju kļūt populāriem, un noteikti bija dažādi citi arī iemesti, kāpēc viņi to darīja. Vai varam kaut kā salīdzināt šīs lietas, vai dezinformācijas ir tikpat daudz kā COVID-19 kontekstā, vai šeit tomēr atbildīgie dienesti iespējams arī sabiedrība kopumā ir kļuvusi gudrāk un kaut kā spēj tam labāk pretoties. Tā skaitā arī sociālie tīkli. Nu, viens ir, vai dezinformācijas ir kļuvis vairāk, otrs ir, vai mēs esam kļuvuši gudrāki. Ja? Tātad ar COVID mēs cīnāmies jau divus gadus, un, protams, ka tur bija stadijas. Tā arī bija krīze, tā arī COVID pandēmija mūs pārsteidz nesagatavotas. Principā pāris nedēļu laikā valsts slēdzās ciet, cilvēku dzīve mainījās. Šeit arī runa ir par to, ka principā vienas dienas laikā Ukraiņa dzīve pilnībā mainījās, citas Eiropas valstis arī ļoti strauji mainīja, un tagad jau otrā nedēļa rit, un mēs redzam, kā mainās gan ekonomika, gan arī vispār ģeopolitiskā situācija. Tāpēc, nu, pirmais, jā, ir pagājuši divi gadi, un tagad ir pagājušas divas nedēļas. Un es teiktu, ka tomēr COVID laikā mēs varējām izcert tos dažādos stāstus, kas principā atkārtojās. Lielākais tāds geogrāfiskais avots tam bija tomēr ASV un Lielbritānijas sazvērstību teoriju veidotāji. Sākumā COVID kontekstā domāja, no kurienes radās vīrus, kā interesēs viņš izplatās. Bija daudz variantu par dažādām brīnumzālēm, tad attīstījās konspirācijas tieši par vakcīnām,
dezinformāciju par to kaitīgumu un to sastāvu. Ja tagad runājam par šīm divām nedēļām, tad principā es iepriekšējā tēmā uzskaitīju 5 tēmas, tad šeit arī mēs varam saskatīt viltus karoga operācijas, attaisnojuma iemeslu meklēšana, ko Kremlis izmanto, bēgļu jautājums, tagad notiek sāsinājums runājot par nu, tādiem masu iznīcināšanas ieročiem kā kodoli ieročiem un bioloģiskajiem ieročiem, un ir pagājušas tikai 2 nedēļas. Es domāju, ka šobrīd sabiedrība ir tiešām sapratusi, ka dezinformācija ir tēma, un katrs uzmanās internetā izlasot ziņu, divreiz padomā, vai un ko es lasu, un vai ir vērts ar šo dalīties šobrīd, un vai avots, kas ar to dalās, kaut vai sociālajos tīklos, vai viņš ir tādā amatā, tādā pozīcijā, lai tiešām runātu taisnību. Un pat, ja tā varbūt nav pilnīga taisnība, tad, nu, kas tas ir? Es domāju, ka daudzi šobrīd saprot, ka nevar tā vienkārši dalīties ar visu pēc kārtas, un ka tā kritiskā domāšana ir ieslēgusies, bet, protams, ir pagājuši tikai 2 nedēļas, notikumi ir bijis vairāk nekā pēdējos 2 gados, un skairs, ka visiem tomēr ir grūtības un gadās paslīdēt un dalīties ar kaut ko. Piemēram, pagājušajās brīvdienās cilvēki domāja, ka Putins izmantoja zaļo ekrānu, sežot ar Aeroflot stjordēm vienā telpā. Un Ukraiņu faktu pārbaudītāji norādīja uz to, ka Putinam lūk roka iet cauri mikrofonam un ka teikans atspulgā redzams tukšs krēsls, bet paskatoties labākas izšķirtspējas video, Putina roka negāja cauri mikrofonam, tātad tas bija kompresijas errors, kļūda, un tad, kad Putins pabīdīja teikanu tālāk, tad tas krēsls vairs īsti nebija redzams. Tātad visdrīzāk tās bija ziedlapiņas. Bet skaidrs, ka tā vēlme visu atmaskot un nu, tātad esot kaut kādā savā realitātē, pārbaudīt visu, kas neatbilst manai realitātei, un pārbaudīt visu, ko Kremlis saka, un mēģināt atrast tajā melus, tā ir liela. Vēsturiski tā ir pierādījusies kā ļoti noderīga prakse, bet nu jā, dažkārt mēdzam arī pārspīlēt un meklēt dezinformāciju tur, kur viņa potenciāli varētu būt, bet nu, pietiekami daudz spēcīgu pierādījumu, lai tiešām apgalvotu, ka tā ir. Jā, nu tu jau iezīmēji tās galvenās dezinformācijas kategorijas, un tur tiešām varētu papildināt vēl ar vairākām tēmām noteikti, kas ir mūsu prāts nodarbinājuši un sociālos tīklus viennozīmīgi nodarbinājuši pēdējās 2 nedēļas, bet varbūt var izcelt kādus spilgtākos piemērus. Un, droši vien, šis piemērs ar kanonu un video jau bija ļoti labs. Jā, bija ļoti labs tieši tā, bet vai vēl kāds varbūt spilgts piemērs, ja mēs runājam tieši par dezinformāciju Krievijā, jo skaidrs, ka Krievija šobrīd tieši savai sabiedrībai strādāvus arī uz savu sabiedrību ļoti pamatīgi, lai kaut kādā veidā nu, ietekmētu, protams, sabiedrības domu. Kas varbūt tur ir tie spilgtākie piemēri? Nu, principā var runāt par tādu kā tematisku kopu. Piemēram, ja runājam par militāriem ieročiem un tankiem, bruņmašīnām, kas tiek ievestas, iznīcinātas, tad principā notiek šķēpa laušana par to, kura tehnika ir iznīcināta, jo neviena valsts puse nevēlas atzīt sakāvi, un cilvēks, kas nav eksperts militārajā jomā, nevar īsti atšķirt, kā izskatās Krievu tanks un kā izskatās Ukraiņu tanks un kura tad tehnika ir sabumbota. Tas ir viens, nu, jo, piemēram, Ukraiņas brauc garām sabumbotāja tehnikā un saka, lūk, kur Krievi sabumboja, bet izrādās, ka tā tomēr bijis Ukraiņa tehnika, kas bija sabumbota. Tas ir viens. Nu, nākamais, protams, ir liela nu, šīta slepenība un par to, kādu zaudējumus piedzīvo kura puse. Un Krievija ziņo par Ukrainas zaudējumiem, Ukraina ziņo par Krievijas zaudējumiem, visi skaitļi nesakrīt un neviens nezin, kā ir patiesībā. Kādi analītiķi to novērtē un vairākas lietas ticēt Ukrainai, bet skaidrs, ka nu, tur arī mēdz būt neprecizitātes pārspīlēšanas un pati Ukraina par saviem zaudējumiem nemaz nerunā. Tāpat, protams, ir arī pārizmantošana no cita laika, piemēram, par to, kā meitenīte strīdās ar, nu, vai dzen prom karēvi un saka, jā, ej prom. Patiesībā tā meitenīte nav nemaz Ukrainā, bet gan Sīrijā, un tas video ir uzņemts pirms 10 gadiem. Pat ne Sīrijā, es atvainojos, tā bija palestīniešu meitene, kas dzen prom Izraels karēvi, bet jā, video 10 gadus vecs. Vai par to, ka nolaižās šie te
izplatni lecēji pirmajā kara dienā. Patiesībā tas ir paņemts no Vostok 2018. gada mācībām. Tātad visādi tādi... Apbrīnojami, cik patiesībā plaši tas spektrs un ka ir spēja arī šo te konstatēt. Man šeit, ka te cilvēki tikai var apbrīnot Nika arī tavu darbu un tavu kolēģu darbu šo šim visam izsekot līdzi. Bet šeit arī gatavoties šajai intervijai, man teica, prasīja interesanti jautājumu par dezinformāciju. Viņš man prasīja, vai tiešām tā dezinformācija ir tikai vienā pusē, vai šis varbūt instruments abās pusēs, arī aizstāvju pusē, kur iespējams tas ir politizēts saturs vai saturs, ar kuru mēģina radīt arī savu naratīvu bīdīt. Kā uz šo skatīties? Jā, tātad propaganda ir abās pusēs. Abas puses vēlas pārliecināt gan savus iedzīvotājus, gan starptautisko sabiedrību par to, ka viņiem ir taisnība un ka viņiem ir tiesības aizstāvēties vai aizstāvēties uzbrūkot Krievijas gadījumā. Propaganda ir viens, un tā var sastāvēt gan no patiesas, gan no nepatiesas informācijas. Un es domāju, ka par Kremļa dezinformāciju viss ir skaidrs. Tur notiek arī ietekmes kampaņas, kur, piemēram, tika uztaisīts Viltus Zeļenska Telegram konts, kurš izsūtīja ziņas iedzīvotājiem, ka mēs padodamies. Nākamajā dienā Zeļenskis Instagramā ierakstīja video, kur teica, neticiet, mēs nepadosimies un redzam, kur esam šobrīd pēc divām nedēļām. Tātad ietekmes kampaņas ir dažādas, arī ir mesti šie te papīra flajeri, kur tiek lūgts piesakoties konkrētiem Telegram kanāliem, kas ir prokremliski. Ja runājam par Ukrainas, tā sakto dezinformāciju, tad tie ir šie te no konteksta izrautie, varbūt dažkārt materiāli, video, foto, piemēram, foto, kur divi bērni turās rociņās un puisītis salutē Ukraiņu kareiviem. Tas attēls nāk no iepriekšējiem laikiem, tas netika uzņemts tieši šajā konfliktā, bet ir ļoti spēcīgs un to izmanto arī tagad. Tāpēc, ja to ieliek tādā kontekstā, ka tas notiek šobrīd, tā nav patiesība. Protams, Ukrainas pusē notiek arī dažādu neīpaši glaimojošu faktu noklusēšana, bet pagaidām tādu klāju melošanu, kas neatbilst pilnīgi realitātei, pagaidām mēs neesam līdz galam novērojuši. Bet skaidrs, ka notiek manipulācija, kaut kādu uzsvaru likšana ziņās ar mērķi uzturēt cīņas sparu gan pašiem Ukraiņiem, gan to karaspēkam, gan arī starptautiskajai sabiedrībai, kas lielākoties tomēr ir Ukrainas pusē. Jā, mēs, protams, arī novēlam saglabāt to cīņas paru sabiedrībai, un, kā jau mēdz teikt, karā visi līdzekļi ir labi, bet, protams, ļoti žēl redzēt, ka tieši Kremlis izmanto ļoti lielas melu kampaņas, lai maldinātu gan iedzīvotājs Krievijā, gan, protams, arī, lai grautu šo te motivāciju tieši arī pretoties arī Ukrainas pusē. Bet nobeigumā pavisam īsi, ja tu vari iezīmēt, kas varbūt ir tie informācijas avoti latviešu valodā, angļu valodā un krievu valodā, kuriem tu ieteiktu sekot, lai iegūtu objektīvu informāciju. Varbūt katrā kategorijā divas vai trīs nosauc, kuriem tiešām būtu vērts pasekot līdzi. Šeit es laikam būšu vairāk atkal konservatīva un ieteikšu sekot medijam, kāpēc tie, kas Covid laikā ticēja konspirācijām, lūgtie mainstream mediji, viņi taču vēlas tikai melot. Patiesība ir tāda, ka šie mediji, viņiem ir ļoti svarīga sava reputācija, viņiem ir līdzekļi, viņi algo un uztur sava personāla kvalifikācija, lai viņi spētu atlasīt, pārbaudīt un publicēt informāciju tā, lai tas būtu korekti. Tāpēc, ja runājam par medijiem, tad, protams, Latvijā tie būtu sabiedriskie mediji, kā arī Delfi, TVNet, interneta mediji, viņi vienkārši būs ātrāki. Runājot par analītiku, kas arī ļoti svarīgi, es atkal varu ieteikt sabiedriskos medijus, kruspunktā veido ļoti labas diskusijas arī katru vakaru pēc panorāmas dienas jautājums, manuprāt, saucās Anita Bērtule, arī ļoti tādu operatīvu labu informāciju runājot ar ekspertiem. Tāpat arī Twitterī notiek šie te Twitter Spaces, kur var pievienoties ar telefonu un arī paklausīties ekspertu sarunas dzīvajā. Ja runājam par Ukraiņu medijiem, tad ir Kiev Independent, kas angļu valodā vēsta.
Jo Ukraiņu mediji tomēr pārsvarā vēsta Ukraiņu valodā. Protams, var izmantot Google tulkotāju un pārtulkot savā ērtākā valodā, kur domu galvenai jūs sapratīsiet, bet varat palaist kādas detaļas garām. Vēl, protams, ir Next Live, kas ir bijis un ieguvis popularitāti tieši Baltkrievijas protestu laikā un aizstāv Baltkrievijas tautas tādu kā to opozīcijas pusi pret Lukašenko režīmu. Tur gan ir jāuzsver, ka viņi dalās ar daudz ko, un tur jūs iegūsiet to vairāk Ukrainas propagandas daļu. No angļu valodas medijiem arī BBC, kas arī ir sabiedriskais medijs, dara arī faktu pārbaudi. Diezgan labu varat sekot viņu reality check sadaļai, kur viņi principā runā par misinformāciju. Un krievu mediji, protams, tie, kuri šobrīd ir nobloķēti, Medūza, Karantime, Novaja Gazeta, droši vien šobrīd pietiks. Burvīgi, man šeit, ka Rihard, man tā sajūta līmenī, vismaz mēs atgriežamies pie sajūtā, man šeit, ka sabiedrība ir labāk informēta par to, kas ir dezinformācijas satraukums ir, jo informācijas ir daudz, bet tāpēc, Rihard, labi, ka mums ir šie te avoti arī, kurus minēja Nika, kuriem sekot līdzi. Jā, un paldies ka arī Nikai un viņas kolēģiem par darbu apkarojot dezinformāciju. Ar mums kopā bija Domnīca Atlantic Council digitālās izpētes laboratorijas DFLR Lab dezinformācijas pētniec Baltijā, Nika Alekseja. Paldies, Nika, par sarunu. Un lai veicas ar dezinformācijas apkarošanu. Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam! Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem! Un nobaudi arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu!